Sveicināti, jā, saistībā ar traģisko notikumu Jēkabpilī, notikušo slepkavību. Dažas dienas atpakaļ vēlos informēt, kad šobrīd Valsts policijā esmu nozīmējis dienestu pārbaudi, lai noskaidrotu, vai mani kolēģi visā šajā periodā kopš varmāk sāka gan izsakot, gan citādā veidā uzrunāt šo te upuri, sievieti, ar kuru viņam ir kopējis bērniņš. Līdz brīdim, kamēr tika nogalināta šī sieviete, vai policisti ir izdarījuši visus pietiekami profesionāli, vai bijuši pietiekami aktīvi, un kāda vispār ir kopējā situācija šādos gadījumos, ko mēs vispār varam darīt, gan kā policija kopumā, gan ar kopā ar mūsu sadarbības partneriem, ar prokuratūru, ar tiesu, jo pirmšķietami uzreiz vēlos pateikt, ka policijas darbs ir bijis apjomīgs, jo ir sākti 19 kriminālu procesi kopš 2021. Gada, gan par tiesas nolēmumu, par pagaidu aizsardzību nepildīšanu, gan par huligānismu, gan par vajāšanu, gan par draudiem izdarīt slepkavību, gan arī virkni dažādu administratīvo pārkāpumu fiksētu, piemērot šie te sodi šai personai. Vienā gadījumā arī ir tiesa notiesājusi, ir izciests šis te sods, īslaicīgi brīvības atņemšana 25 dienas. Attiecīgi policija arī bija virzījusi pirms tam drošības līdzekļu apcietinājumu, kad nodevām lietu vajāšanai prokuratūrā, Austrumzemgales prokuratūrā. Prokurors nomainīja drošības līdzekļu uz šo te uzturēšanos noteiktā dzīvesvietā. Attiecīgi, jāsaka kopumā, kad tas pirmais, pirmā reakcija un pirmā sajūta ir, ka īsti sistēmiski nenostrādā šīs te likuma normas. Šajā gadījumā es vēlos pamatā tomēr noraidīt pārmetumus policijai. Mēs neesam sistēmiski šobrīd vien vainojami. Man ir ārkārtīgi arī žēl šīs ģimenes, šī te bērniņa. Sāp sirds par šo visu situāciju, par līdzīgām situācijām, kas Latvijā notiek saistībā ar vardarbību ģimenēs. Tādu gadījumu daudz. Mūsu sabiedrībā vardarbība ir bieži sastopama parādība. Pagājušo gadu vien mums bija tūp pie 9000 dažādu šo te reģistrēto gadījumu. Jā, uzskaitē arī ir būtībā tūp pie 4000 šādu cilvēku, kuriem ir tiesas nolēmumi par šo te pagaidu aizsardzību, un attiecīgi arī mums ir tūp pie 500 fiksēta gada laikā pagājušā, kur šādi pārkāpumi notiek, kur nepildu šo te tiesas lēmumu, tātad arī izvairīšanās no tiesas lēmumu pildīšanas, ja šajā gadījumā arī konkrētajai personai šim te varmākam bija noteikts ar tiesas lēmumu iziet šo te speciālo kursu vardarbības mazināšanai, to viņš nepildīja. Šeit acīm redzam, mēs redzam, ka sistēmiski nestrādā īsti līdz galam likuma normas. Policija no savas puses, vismaz pirmšķietam, ko es esmu konstatējis, iepazīstoties ar visu materiālu kopumu, ir tiešām veikusi apjomīgi darbu. Persona ir sodīta arī par dzīvesvietas nedeklarēšanu. Viņš bija konfliktā ar būtībā ar visiem tuviniekiem. Izvairījās no kontaktiem, viņam nebija nekādu draugu īpašu, bija 11, pat nakšņoja mašīnā. Attiecīgi arī mums bija informācija, kurai atsevišķos gadījumos bija pieņemts lēmums par atteikšanos uzsākt kriminālu procesu. Viens gadījums tāds bija, kad šī sieviete ziņoja, ka viņai liekas, ka atkal izsako, atkal vajā, bet tajā brīdī mēs ieguvām informāciju, ka persona vispār atrodas ārpus Latvijas, un tas bija fiksēts, gan telefona numurs bija, arī sociālajos tīklos bija šī te informācija tika atrasta, bet jāsaprot, ka visi šie manis minētie krimināli likuma panti, tie visi ir panti par kriminālu pārkāpumu. Un krimināla pārkāpums visos šajos pantos, ja jūs papētīsiet, visur ir soda sankcija, īslaicīga brīvības atņemšana kā viens. Tas ir no 15 dienām līdz 3 mēnešiem, sabiedriskais darbs, naudas sods vai probācijas uzraudzība. Respektīvi šādu varmāku gadījumā, pat ja tie ir draudi izdarīt slepkavību, jebkurā gadījumā šī sankcija ir tāda, mēs pat nevaram būtībā
šai te apdraudētai personai iedarbināt tāds instruments kā personas speciālā aizsardzība saskaņā krimināla procesa likuma 17. Nodaļa. Tātad tas ir tikai par smagiem, sevišķi smagiem noziegumiem piemērojams. Mēs arī būtībā, nu mēs būtu utopisti, ja mēs varētu pateikt, ka pie katra šī gadījuma mēs varam ikdienā nolikt policistu blakus. Nu, diemžēl nevaram. Arī veicot nu, un apkopojot šos te sākotnējās pārbaudes rezultātus par šo te reaģēšanu, nu nav šajā gadījumā tie stāsti, kad kāds policists, nu tā, ka cirstos acīs uzreiz un ka būtu nereaģējis vai nebūtu centušies meklēt un ir virkni veikt pasākumu. Protams, ka vienmēr var teikt, varēja izdarīt labāk, varēja novērst un noteikti, ka varēja novērst. Bet es šeit gribētu teikt, ka novērst varēja sistēmiski. Un tāpēc es arī esmu uzdevis izveidot darba grupu mūsu ekspertiem. Attiecīgi mēs šobrīd atkal vērtēsim padziļināt jau tieši konkrēto situāciju, kas īsti te nenostrādāja. Un kā mēs redzam šīs te, šī te sankcija līdz 3 mēnešiem atņemot brīvību, tas ir gan kā sots, gan savu veidu, nu būtībā iespēja izolēt cilvēku no sabiedrības, lai neapdraudētu citus. Bet vēl pastāv otrs variants, ja cilvēkam ir, kas šajā gadījumā nav izslēdzams, ja cilvēkam ir šīs te iespējams kaut kāds psihiskas novirzes, ja, tad tiesa var lemt par piespiedu medicīnas, ka raksturu šo te piespiedu līdzekļu piemērošanu, ja tur jāuzsāk atsevišķu procesu, tad var nozīmēt šo te ārstēšanos arī psihiatriskajā slimnīcā, slēgta tipa slimnīcā un tam līdzīgi. Šeit ir jāvērtē kopēji šis te apstākļu kopums. Mēs kā policija nekad nevairamies no atbildības, arī es nevairos, mēs esam gatavi atbildēt, bet arī visus pārmetumus šajā situācijā, tomēr, kad galīgi bijuši būtu kūtri, mēs tomēr negribētu savā virzienā pieņemt. Tāpēc šobrīd strādā eksperti, vērtēsim padziļināt atkal šo te normatīvo regulējumu. Mums, kā jūs ziniet, to 2013. Gada ir arī atkārtotība izslēgta no krimināla likuma. Ko tas nozīmē? Tas ir nozīmē, kad tiek ievērots šis te saucamais dubultās nesodāmības princips, respektīvi, ja persona par vienu nodarījumu jau ir iziet uz sodu, notiesāt vai atbrīvot no sodu un tam līdzīgi, viņi pa to pašu nevar nu, saukt tā kā pie atbildības, īpaši jau krimināla pārkāpuma gadījumos šī te sodāmība dzēsta, tātad netiek ņemt šis te būtībā recidīvs pat vērā un arī recidīvu ņemšanu vērā būtībā ir pie soda noteikšanas, ko šajos krimināla noziegumu gadījumos nosaka vai nu prokurors ar priekšstatu, ja ir šī te vienošanās ar šo te personu, vai nu līdz tiesai te nonāk. Gribu arī atzīmēt, ka visi šie te krimināli procesi, kas pret šo personu ir, visi viņi ir virzīti tālāk uz prokuratūru un jau arī faktiski no absolūtais lielais vairums ir tiesā. Attiecīgi šī persona ir izsludināta jau bija no 13. Februāra piemērots apcietināts izsludināta meklēšanā. Bet arī gribu pateikt, ka arī šo starpvalstu meklēšanu mēs saskaņām mūsu kriminālu procesu likumu attiecībā par kriminālu pārkāpumu nevaram iedarbināt. Mums tur ir norma, kas nosaka, kādos gadījumos var, un šeit tas nu, nodarījums netiek vērtēts šie draudi, šī te nolēma par pagaidu aizsardzību pārkāpumu, viņi netiek vērtēti kā tik smagi, tur sankcija attiecīgi līdz 3 mēneši, sankcija jābūt vismaz līdz gadam, tad mēs varam šos te starptautiskos arī meklēšanas pasākumus. Vēl ko es vēlos pieminēt un kas ir jāatzīmē, ko es nereiz vien minējis arī par tiem pašiem administratīviem pārkāpumiem, administratīvo sodu likumā ir normas, kas paredz pret personu vērst agresīvu uzvedību, sīkais huligānisms, maznozīmīgi miesas bojājumi par visiem šiem te pārkāpumiem šai personai piemēroti sodi, respektīvi par tiem zvaniem visiem darba kolēģiem un tā tālāk. Viņam klāt pat neesot, ja, bet šeit es uzreiz arī gribu iezīmēt, tas ir atkal stāsts par administratīvās atbildības likuma 112. Pantu, kur mēs būtībā datus no elektronisko sakaru komersantiem nevaram pieprasīt saglabājamos datus nu, par telefonu zvaniem, par visām pārējām lietām, par IP adresēm, internetu datu plūsmām un tā tālāk, izņemot gadījumus, kad pret personu ir nepilngadīga un pret viņu vērst emocionālu vai fizisku vardarbību. Šeit tā vardarbība ir pret sievieti, attiecīgi arī šeit tie instrumenti, kas mums iztrūkst visos tajos virzienos, ko arī nereiz vien esmu minējis un par ko mēs arī
cītīgi nepārtraukti mēģinām virzīt, ka tas mums ir nepieciešams, lai mēs varētu efektīvāk strādāt šo personu, konstatēt, kur viņš atrodas un ātrāk arī veikt šīs aizturēšanas. Jā, bet jebkurā gadījumā ir tiešām sirds drausmīgs gadījums, un es gribu arī sabiedrību varbūt tādā ziņā nedaudz mierināt no tā viedokļa par tām bailēm cieši tajā pusē, ko es esam dzirdējuši, ka cilvēki satraucās, kad būtībā šī te varmākas mērķis bija šī konkrētā sieviete. Tas bija neizdevušās attiecības, tas ir kopējs bērns, tas ir stāsts par daudzām Latvijas arī ģimenēm, kas šķirās, dala bērnus un visādā veidā risina šos te savstarpēji šīs te attiecības ne tiesiskā ceļā, bet ar vardarbību, ar emocionālo, fizisko, un šajā gadījumā tas tiešām beidzēs ar galējo iznākumu, tas ir cilvēka nāvi, ar traumu bērniņam, ar traumu šīs te mirušās sievietes mammai un visai sabiedrībai. Tāpēc arī vēlreiz saku visdziļāko līdzjūtību, un mēs no policijas pusi darīsim visu iespējamo, lai šis te varmāk tiktu atrasts, jo es esmu pārliecināts, ja viņš ir dzīvs, jo pastāv arī versija, ka viņš varētu būt izdarījis suicīdu, par cik mēs automašīnu atratām pamestu attiecīgi meža masīvā netālu no Aiviekstes upes, un arī pastāv tāda versija, ka viņš varētu būt izdarījis pašnāvību, bet ja viņš ir dzīvs, es esmu pārliecināts, ka viņš ir tik gļēvs, ka viņš nespēs pats atnākt padoties un turpinās kaut kur mēģināt bēguļot, tāpēc arī, ja nu gadījumā ir līdzīgas personas, informēt policiju 110, attiecīgi arī visi iespējamie ziņošanas veidi pie mūsu mājaslapā un attiecīgi arī mēģinām rīkoties un pēc iespējas ātrāk šo cilvēku. Kārlis Arvais, kopēlis tev. Es pareizi saprotu, jūs minējat, jo no 13. februāra viņš bija izsludināts meklēšanā un viņam bija piemērots apcietinājums. Jā. Tad papildus jautājums uzreiz divi mēneši. Jēkabpils nav tas liels reģions tik liels, policijas par maz, cilvēki par maz, vai kāpēc divus mēnešus nevar atvest cilvēkam smagākā no sankcijām piemērot? Jā, neviens tur neko nav mēģinājis nemeklēt vai izvairīties no meklēšanas, kā minēja. Šis cilvēks ir gan Kurzemē figurējis, gan Rīgā, gan Vācijā, arī citvieta Eiropā. Viņš bija būtībā mobils, viņš pārvietojās. Viņam mēs atradām mašīnā vairākas telefons, entos desmitus šīs te priekšatmaksas mobīlos sakaru kartas. Ja? Tad viņš visu laiku tādā veidā pārvietojās un droši vien tāds būtībā ir vērojams arī šīs te psihiskās novirzes, ja? Tātad maniekāli kaut kādu vajāšanu cilvēku, kas arī ir bijis un attiecīgi viņš arī visu laiku ir vairījies. Tā ka, ja viņš būtu vien parādījies kaut kur kaut kādā noteiktā dzīvesvietā vai pie saviem paziņām, kurus mēs visu laiku esam kontrolējuši, jau pārbaudītā, tad ir veikt šie te meklēšanas pasākumi, protams, par to intensitāti un par kvalitāti, tāpēc es arī esmu uzdevis veikt dienestu pārbaudu, kā es jau minēju, mēs netaisamies no sabiedrības noklusēt arī kaut kādus savus varbūt nepilnības, mēs visu laiku strādājam, lai uzlabotu šo te savu darbu, tāpēc arī mums ir policijā reforma, tāpēc mums ir iecirkņos tagad izveidotas prevencijas grupas tieši uz preventīvo darbu, lai novērstu, lai strādātu ar mūsu sociālajiem partneriem, ar valstiskām nevalstiskām organizācijām, ar visām institūcijām, kas atbild par šo te jomu, par vardarbības novēršanu, bērnu tiesību aizsardzības centru, bāriņu tiesām, tas viss ir jautājums. Tiksim skaidrībā pie sevis policijā, aicināsim arī mūsu sadarbības partneris, veidosim starpinstitucionālo darbu grupu pavisam drīzumā attiecīgi, un tad jau mēģināsim virzīties tālāk, jo acīm redzot, šeit ir jāstrādā par šī soft pieeja, ja, kas mums vienmēr arī ir tikus virzīta, tāda mums valstī ir, ka ieslodzījums nelabo, neveido labāku cilvēku, ja? Bet tomēr ieslodzījums, mēs visi saprotam, tas ir izolācija. Cilvēks tiek izolēts. Mēs varam viņu izolēt divos veidos, atņemot brīvību šādā veidā, par šādu veidu nodarījumiem un arī būtībā par šādu veidu būtiski saskatāmām pazīmēm, ka var tikt īstenot šie draudi, ja? Acīm redzot šī norma, piespiedu darbs, 3 mēneši, ja, naudas sots, probācijas uzraudzība, viņš nestrādā, vienkārši gluži nestrādā. Otrs ir arī, lai varētu, jāsaprot, lai varētu piemēroties psihiatrijas ekspertīzi, ja, tā tad veikt arī vajadzīgi šī persona, ir, nu, viņu var tam arī pakļaut piespiedu ekspertīzes veikšanai saskaņā likuma, bet viņš bija jāatrod. Attiecīgi viņš vairījās, izvairījās, ilgstoši izvairījās,
Un šeit, tad, kad viņš pirmo reizi tika jau notiesāts, jau būtībā līdz tam jau bija šie te jau gadījumi fiksēti. Un arī, protams, tas ir jautājums arī konkrēti prokuratūras, tiesas varbūt arī skatām šajā jautājumā. Un tāpēc mēs kopā arī strādāsim, lai šo situāciju labotu. Bet, diemžēl, kā es jau minēju, Latvijā šo te vardarbības gadījumu ir daudz. Sabiedrībai kopumā ir jāapzinās, ka tā ir problēma, ir jāziņo, ir liels latentums, pilnīgi noteikti tas pārliecināts. Un arī mūsu darbs un šī te aktivizēšanās visu laiku, tas arī pēdējā laikā mums arī parāda šo te arvien vairāk patieso ainu. Tomēr cilvēki ziņo, kaimiņi ziņo, darba biedri ziņo, un attiecīgi mēs arī rīkojamies. Šeit vēl arī jāsaka, kad vardarbības novēršana ģimenēs ir arī pašvaldību policijas kompetence, un šeit arī mums ir priekšā vēl darbs, jo, ja mēs pagājušo gadu esam, kaut kur, ja precīzi atceros, pārpa 600 šos te, 640 laikam bija šos pagaidu nošķiršanas lēmumus pieņēmuši, un apmēram 10% no tiem ir pēc jaunās normas, kas pagājušajā gadā stājās spēkā 67 gadījumos bija, kad policists pieņēma lēmumu pats, bez pieteikuma. Vienkārši šīs te, šie te upuri, šie te cilvēki, kas ir psiholoģiskā, ekonomiskā vai kaut kādā citā atkarībā no varmākas, bieži vien arī izvēlās nu, nesniegt šo pieteikumu un mēģināt turpināt dzīvot tālāk, jo ir atkarība no šiem cilvēkiem. Tad mēs redzam, ka Latvijā uz 2000 pašvaldību policistiem, kas kopējais skaits, ir vien nedaudz pārpa 50 gadījumos piemērot šie te pagaidu nošķiršanas šis te instruments, šie te lēmumi. Un tāpēc mēs arī strādājam, lai veidotu vienotu šo te sistēmu ar pašvaldību policijām, arī saistībā ar viņu reformu, nosakot standartus, nosakot pieeju arī šiem procesiem, jo nereti tomēr arī uz šiem ģimenes konfliktiem dodās tieši pašvaldības policists, bet cilvēkam parastajam sabiedrības loceklim viņam ir pilnīgi absolūti vienalga, kāda policija atbrauc. Viņš gaida kvalitatīvu un operatīvu palīdzību, ko acīm redzot atsevišķos gadījumos ir arī nepietiekams sniedz iesaistītās puses. Tā, ka darbs turpinās un strādāsim visu sabiedrību kopā, lai mēs arī varētu šādas situācijas nepietiekt. Bet, ilgi būs tā pārbauda, jo atklāsies, ka policijas pusē ir kaut kāda nolaidība. Sabiedrība informācija. Bet nu, kāda būs jūs rīcība? Atbilstoši disciplināra atbildības likuma. Tātad tas ir viens, ja runiet par disciplināru pārkāpumu, attiecīgi ir sodu veidi. Ja runiet būs par kaut kādu nolaidību bezdarbības vērtējumu kriminālu likumu ietveros, par ko es ļoti šaubos, jo nu, reāli ir uzskatām darbi veikti un nevar teikt, būtu kaut kas nereaģējis un pie tam strādājuši būtībā kā izmeklētāji ir trīs izmeklētāji pēdējo gan drīz gadu viena izmeklētāja šīs lietas ir apvienotas, tātad pa konkrēto gadījumu tas nav bijis izmētāts pa dažādām struktūru vienībām attiecīgi, tur ir bijis sistēmas pieeja no policijas konkrētās struktūru vienības un tas darbs ir veikts. Tā ka vērtēsim, skatīsimies apstāv kopumu dienas pārbaudes. Es vēlos uzsvērt, nenozīmē, ka kāds policists kaut ko nav izdarījis obligāti kā vajag. Tas nozīmē, ka mēs gribam pārliecināties arī pie sevis, kad policisti ir bijuši gan profesionāli un ja nav bijuši, tad ir jautājums kāpēc. Vai tas ir apmācības jautājums, vai tas ir vienkārši subjektīvās pieejas jautājums. Bet vai policijā nebija tiesības vai pienākumu šo te sievieti, šo te pusotru mēnesi vai par divu mēnešu, sakat no 13. februāra viņa izsludināja meklēšanā kaut kā aizsargāt, ja jau viņš ir meklēts par slepkavības nolūkiem, un sieviete vienkārši iet uz darbu, turpina savu dzīvi, bet neviens viņai nevar palīdzēt, jo viņš ir jebkurā brīdī var uzbrukt. Vēlreiz saku, mums uzskaitē pagājušā gadā 3000 pārpa 3800 šādu te personu, pret kurām ir piemērot šī te pagaidu aizsardzība. Tātad, attiecīgi šādu te apdraudēto cilvēku, vai tā ir sieviete atsevišķos gadījumos, nepilngadīgais atsevišķos gadījumos, gados vecāks cilvēks. Vienalga, šādu cilvēku ir daudz, un vēlreiz saku par šiem te kriminālu likumā minētajiem noziedzīgiem nodarījumiem. Mēs runājam par 132. pantu, tātad par draudiem izdarīt slepkavību, par 132. prim pantu, tātad par vajāšanu, par 168. prim pantu, tātad par šo te tiesas nolēmumu par pagaidu aizsardzību nepildīšanu, par 312. pantu, kas ir izvairīšanās no tiesas
lēmumu izpildes, visur tas ir krimināla pārkāpums. Un tas mehānisms, kas saucās personu speciālā aizsardzība, kad tiek nodrošināts vesels pasākums komplekss, un saskaņā mūsu krimināla procesa likuma 299. Pantu, ir piemērojums tikai par smagiem un sevišķi smagiem noziegumiem. Un tas ir tas, pie kā mums sistēmiski ir jāstrādā, acīm redzot, ir jāmaina likumā šīs te normas, jo atkārtotība ar nav pieļaujama, ka būtu pieņemsim, kā šajā gadījumā ir entās epizodes ja, un tā tālāk, ka tas nekādā veidā neveido lielāku šo te sodu. Ja. Un arī jautājums, protams, ir par šo te sistēmisko pieeju, par šo te konkrēto cilvēku, kas viņa galvā ir īsti darījies, ja, kas tās ir par psihiskām novirzēm un kā tas ir noticis un līdz kādam. Ja. Tātad šeit ir daudz jautājums, ko ir jāatbild sistēmiski. Tad varam sagaidīt, ka tuvākā laikā prezentēsiet ministru kabinetā, ierosināts ar iekšot ministru atbalstu grozījumus, kas varētu šos trūkumus, kas šobrīd skaidrs gaismojas, labot. Ja kurā gadījumā tātad notiks viss atsaukt šo te jau iepriekš virzīto normatīvo grozījumu kompleks, kas darbojās tieši šīs te vardarbības mažināšanā. Gadiem, jau 17. Gadā. Viņi arī mainās pēc policijas iniciatīvas. Mēs pirms gadiem trījiem mēs esam izveidojuši sistēmu, ka mēs par katru riska informāciju informējam sociālos dienestus. Mēs esam paši gājuši ar iniciatīvu, lai šo te policijas mēs pieteikumu varētu nošķiršanu īstenot. Ja, tātad mēs to darbu darām. Tas nav tā, ka mēs statiski stāvam un skatāmies un gaidām, ka kāds mūsu vietā izdarīs. Un tāpēc arī vērēsim. Šeit ir jāstiprina prevencija, šeit ir jādomā par konkrētu citu veidu instrumentiem, acīm redzot, jo atsevišķos gadījumos, kā mēs redzam, šis ir kliedzošs gadījums, ja, tātad šī ta sistēma kopumā nenostrādā. Lai gan, ja tā atkal paskatās tīri statistiski, ja, jo katrs gadījums, pat viens gadījums šāds ir viss, viņš ir galēji traģisks un pat ja tas būtu vienīgais, viņš nemainītu šo te mūsu sāpi kopējo par šo te situāciju, bet jebkurā gadījumā, nu, gandrīz pat 2000 mazāk šo paziņojumu pagājušā gadā salīdzinājumā ar iepriekšējiem bija par ģimenes šiem te vardarbības gadījumiem. Nu, sabiedrībai kopumā šo jāstrādā, cilvēkiem ir jāpieiet eiropējiski, varbūt pie šīm lietām jāmeklē psiholoģiskās palīdzības, jāsaprot, ka psihologi priekš tam ir, kas var līdzēt, un ja ir šīs problēmas ģimenēs, ir jāziņo. Tā ka tas nav tikai policijas darbs, tas ir kopējas sistēmas darbs, tās ir visas iesaistītās organizācijas, institūcijas, kam ar to ir jāstrādā. Pavisam īsi gribēju precizēt, jūs par ieskatiem darbiniekiem SPKC Veselības inspekcija atgriezties darbā, bet jūs sakat, cilvēkiem netojoties, viņš ir bīstams. Tad kā ir? Nu, saprotiet, šis cilvēks šobrīd ir izdarījis sevišķi smagu noziegumu slepkavību pastiprinošos apstākļos ar īpašu cietsirdību. Viņš šobrīd, ja viņš ir dzīvs, viņš bēguļo. Dievs vien zina, kas viņa galvā darās, tāpat kā līdzīgi ar visiem citiem sevišķi smagu noziegumu izdarītājiem. To mēs vienmēr sakam, un tas nav tā, ka visu laiku ir jāiet pa ielu un jāuzbraucās, ka kaut kur uzbruks tā. Vēlreiz tīri no tāda psiholoģiskā, no kriminoloģijas viedokļa šīta persona savu nodomu ir realizējusi. Ja tas ir bijis apzināts nodoms, to mēs pajautāsim un sapratīsim, kad persona tiks aizturēta, bet katrā gadījumā mērķi objekts bija cits. Tātad attiecīgi, ja redzam līdzīgu personu, nekavējoties ziņojam, mēģinam orientēt, koordinēt policijas spēkus, un mēs mēģināsim maksimāli ātri ierasties, lai šo personu aizturētu. Precizēja tūlis tās lokācijas vietas, tātad stakrīja tiek izdarīta Jēkabpils novadā, un kur tā mašīna tiek atrasta kurā novadā? Ļaudonas pusē, meža masīvā, bet nu, tā precīzi koordināšana man gan nebūs līdz šo. Tā kā Gulbenes novadas? Nu, tas ir pie Madonas tajā pusē. Cik liela resursa ir novirzīt šobrīd tieši meklēšanai? Tas tā kā... Šis konkrētajā gadījumā momentāli tika īstenoti iedarbināti saucamie speciālie aizturēšanas, bloķēšanas plāna slazdi. Pirmais posms tātad pa visu valsti. Un būtībā bija tā, ka sākotnējā informācija arī no konkrētās tāmas, kur arī cieta un bija šajā te automašīnā, bija neprecīza informācija pa automašīnas modelu un vispār nu, nebija precīzas pazīmes. Pēc tam jau veicot jau
pašiem mēs darbs aptam. Tas ir absolūti cits automobīls, ar ko šī persona pārvietojusies un to automobīlu. Mēs pamestu ar atvērtām durvīm atradām. Tas liecina par to, ka viņš ir devies prom no tās vietas. Tā nav apdzīvota vieta, tas ir absolūti nomaļa vieta upes. Malā tā tad ir upē arī jārēķinās, kad ir liels ūdens šobrīd. Ja tā tad meklēšanas pasākumi notiek ar lielu intensitāti. Ir iesaistīti gan kinologi, gan lai šo te akvatoriju pārmeklētu speciālistu, tad attiecēt arī, protams, arī otrs virziens, ja šī persona, šis varmāk ir dzīves, tad jebkurā gadījumā mēs viņu atradīsim un viņam nāksies atrodot, ko izdarīt. Paldies! Paldies! Paldies!